Sveiki, labvakar visiem! Ir skaists vakars un nolēmu pie jums iznākt un rusiņu parunāties. Un vēlos pateikt, ka īstenībā visi pavisam vienkārši. Pavisam vienkārši. Ja mēs organismam dosim to, kas viņam ir nepieciešams, tad viņš mums ļaus dzīvot laimīgi, skaisti un veseli. Tas taču ir tas, ko mēs vēlamies, vai ne? Un ja ir pasaulē tūkstošiem diagnožu, bet patiesībā ir tikai trīs iemesli, kāpēc šīs diagnozes rodās. Tas ir atūdeņošanās, tad ir intoksikācija, iekšējā saindēšanās, un trešais mums ir barības vielu trūkums mūsu šūnām. Par ūdeni. Nav vienalga, mīļie, kādu ūdeni mēs dzeram. Ir ļoti svarīgi, ka mēs dzeram ūdeni, kas mums nekaitē, jo ūdens var darīt mums sliktu, un ūdens var mums darīt labu. Un mēs gribam, lai mums ūdens dara labu, vai ne? Tāpēc ūdens ir jāizvēlās dzīvs. Ūdens ir jāizvēlās sārmains. Ūdens ir jāizvēlās negatīvi lādēts, jo pozitīvi lādēts, viņš mums atņem enerģiju. Negatīvi lādēts, viņš mums dod enerģiju, viņš mums neatņem viņu. Koreļu ūdens, šis te, tadā, koreļu ūdens ir sārmains, dzīvs, negatīvi lādēts, un vēl plus, arī satura 69 makroelementus. Dzerot ūdeni, mēs arī plus uzņemam superforšus visādus minerāļus. Un plus sārmenam organismu mēs izvadām ārā ūdeņu izšķīstošos toksīnus. Vai nav forši? Vienkārši dzerot pareizu ūdeni. Šāds te ūdens mēnesim maksā 18 paundi. Ja kādam interesē, rakstiet, sitiet pa podziņām. Tā. Atcerieties padomu laikos. Bija tāda krievu pasaciņa par mirušo ūdeni un par dzīvu un mirušu ūdeni. Nu, redziet, tātad tā nav tikai pasaka, tas nav tikai pasakās, bet tā arī ir patiesībā. Ir ļoti svarīgi, kādu ūdeni mēs dzeram. Mēs taču gribam sev tikai to labāko, vai ne? Un ne tikai sev, bet arī bērniem. Tā ir. Daba jau miljoniem gadu atpakaļ ir visu mūsu vietā izlēmusi. Mums ir tikai jābūt pateicīgiem un vienkārši jālieto šis dabas brīnums, koralu maina ūdens. Bērns sastāv no 90% apmēram ūdens. Mēs, kad viņu jau čamdam, pačamdam, tad viņš tāds foršiņš, mīkstiņš. Vecs cilvēks, viņam apmēram tur būs 60% mazāk procenti. Kāds ir secinājums? Mēs nevis novecojam, mēs izžūstam. Lai mēs neizžūtu, dzeram koreļu ūdeni. Ir cilvēki, kuri arī es tādu biju sākumā, pirms koreļiem, dzēra ūdeni, tiešām dzēra ūdeni, un man joprojām bija tā sajūta, ka man organisms nesaņem to, kas viņam ir jāsaņem. Un es nevarēju saprast. Man likās, es taču dzēru ūdeni. Un tagad es tikai saprotu, kur bija mana kļūda, jo mans organisms nesaprata, kas tas ir par šķidrumu. Mans organisms nesaprata, manas šūnas nespēja uzņemt to ūdeni, atvērt savas durtiņas un ielēst to ūdeni padzerties, jo viņas nesaprata, kā tas izcēlesms tas ir. Un tikai tad, kad sāk dzert koreļu ūdeni, mēs sākam saprast, kā tas ir padzerties. Un patiesībā koreļu ūdens ir arī daudz garšīgāks, nekā vienkārši dzert pliku krāna vai pudeļu ūdeni. Viņam nav garša, bet viņš ir garšīgāks. Koreļu klub strādā pēc koncepcijas. Un mums nepietiek tikai ar vienu kapsulu, lai piemēram savestu kārtībā zarnu traktu. Nu, nepietiks. Nebūs tāda viena maģiskā kapsula, kura tagad nāca un izdarīja visu darbu. Mēs taču arī zinām, ka jebkurā birojā, veikalā ir cilvēku komanda,
kur katrs dar savu darbu. Viņš iet, viņš zina savu virzienu, savu darbiņu un dara. Un tikai tā ir rezultāts, tikai tā tiek iegūts vēlamais rezultāts. Un tas saucās komandas darbs. Tā arī ir koraļu produkti, komandas darbs. Katra tabletīte, ko mēs apēdam, viņi zina savu uzdevumu. Viņi zina, ka viņiem, kur ir jāiet, kas ir jādara un kāds ir viņu uzdevums. Piemēram, savedot kārtībā zarnu traktu nepietiek, ja mēs apēdam tikai labās baktērijas. Mums vajag arī fermentus, un viņi viens otru papildina, palīdz un iet uz rezultātu. Viss efektīvākās tomēr ir programmas, nevis viens, divi produkti, bet tieši programmas. Mūsu programmām jūs varat pilnībā uzticēties, jo programmas ir veidotas ārstu un profesoru uzraudzībā. Tur ir viss ļoti pārdomāts, gadu gadiem ilgi pētīts, izstrādāts un ir gatavs jūsu lietošanai pilnīgi mierīgi. Pērkot koraļu produktus, jūs zinat, ka jūs pērkat kvalitāti. Daudzi cilvēki dzīvo pēc aptieku psiholoģijas, var teikt, piekopi aptieku psiholoģiju. Kā mums kaut kas skaiš, tā mēs skaisti soļojam pie ārsta. Ārsts mums dod, protams, tabletes, mēs priecīgi viņus ēdam. Ir daļa cilvēki, kuri ir sapratuši, un vēršos arī pie tiem, kuri vēl tikai sapratīs, ka aptiekas, ka šāda te psiholoģija kādā brīdī novēd strupceļā. Un tad ir cilvēkam, viņam ir jāpieņem lēmums, vai viņš sāk grimt, vai viņš iet citu ceļu. Iedomājieties, jums, piemēram, ir meita, dēls, 10 gadi, piemēram, tagad ir, un pēc gadiem 15 viņa aprecēsies, būs maz bērni, un uzdodiet jautājumu, kur būsiet jūs, vai jūs redzēsiet maz bērns, vai jūs redzēsiet savu bērnu kāzas, vai jūs varēsiet samīļot un būt klāt svarīgajos notikumos savu mīļo dzīvēs. Padomājiet par to. Jo ātrāk jūs sapratīsiet, un jo ātrāk jūs kaut ko sāksiet mainīt, jo labāk. Es nevienu neaicinu tagad beidziet pīpēt, beidziet dzert vai vēl kaut ko. Absolūti to nedaru, jo katrs pats mēs esam pieauguši cilvēku, un mēs pieņemam lēmumu, kas ir labākais priekš mums. Un mēs pieņemam lēmumu ne tikai par savu veselību, bet arī par bērnu veselību, jo tas bērns viņam nav tiesības lemt par tādām lietām. Kā vecāki izlēmis, tā arī būs. Viņš var izdomāt, ka viņš grib lecetīnu, bet ja vecāks viņam viņu nenopirks, tad viņš viņu nedabūs. Tāpēc lūdzu, esiet gudri un padomājiet, kur jūs būsiet pēc 10-15 gadiem. Kādi jūs būsiet un kādi jūs vēlties būt. Organismam mēs sastāvam no miljoniem šūnas, un tās šūnas katru dienu mirst un dzimst, mirst un dzimst. Tāpat tās kā reālajā dzīvē, slimiem vecākiem vesels bērns nepiedzims. Tāpat arī ir mūsu šūnu dzīvē. Ja būs slims šūnas, jaunas nedzims. Jaunas nekā nevar piedzimt, loģiski. Un mūsu šūnām nevajag būciņas, mūsu šūnām nevajag kotletes, mūsu šūnām vajag aminoskābes, tīras, labas kvalitātes, taukskābes, vitamīnus, sārmainu dzīvu ūdeni, fermentus, un to visu vajag. Es pati sapratu, ka es nespēju apkādāt savu un bērnu organismu ar vajadzīgām barības vielām tikai ar pārtikas produktiem, jo tam ir vajadzīgs ļoti ilgs laiks un milzīga pacietība. Man tam nav ne laika,
Nē, godīgi sakot, pacietība, jo tad vajag ļoti izmeklētās vietās iegādāties produktus, ļoti, ļoti pārdomāt viņus pagatavot, lai gatavošanas procesā nezaudētu vitamīnus, un es tam vienkārši neesmu gatava. Varbūt pēc gadiem, bet ne tagad. Tāpēc es izvēlos labus uzturbagātinātājus, ar ko es tad arī pabaroju savu šūnus, savu organismu. Iesaku arī jums. Ir jāsaprot arī tas, runājot par šūnām, ka šūnas atjaunojas viss, ne tikai šūnas, bet viss organismā atjaunojas, absolūti viss. Ja jūs rūpēsieties par savu ķermeni, barosiet šūnas, padzirdīsiet viņas, jūs redzēsiet, kā izmainīsies jūsu dzīve, ne tikai veselība, bet jūsu dzīve. Reāli tā arī ir. Un es, kad skatos, ka cilvēki, kuri gadiem jau lieto šos produktus, es lietoju pati tikai nepilnu gadu, un arī esmu pamanījusi labas izmaiņas. Tie, kuri jau gadiem lieto, un kā viņi ir izmainījušies, ka viņi izskatās savos 50 labāk nekā 35-os, tad es saprotu to, ka koncepcija strādā un produkti reāli strādā. Vispirms, protams, barojot šūnas, iesaku iztīrīties, jo, kā jau es minēju pirms tam, viens no iemesliem, kāpēc rodas dažādas diagnozes, ir saindēšanās. Tā, es nedomāju, saindēšanās ar sēnēm vai vēl kaut ko. Tā ir organismu iekšējā saindēšanās, kur mums atrodas parazīti, sēnes, vīrusi, dažādu parazītu izdalījumi. Viņi tur arī kaut kā čurā un tā tālāk, viņiem tur vesela dzīve notiek. Un ja mēs to visu netīram laukā, tad ir bēdīgi. Padomājiet, piemēram, par tīrīšanu. Kāpēc ir jātīra pirms vitamīniem jāiztīrās? Jūs mazgājat traukus. Izlietnē mazgājat traukus, jūs izmantojat mazgāšanas šķīdumu un daudz, daudz ūdeni. Tas viss iet lejā pa trubu. Tātad, jūs ēdat, jūs dzerat, un tā izlietnes truba ir jūsu zarnu trakts, jūsu zarnas. Ja jūs ik pa laikam neiztīrīsiet to izlietnes trubu, ja jūs nelietosiet daudz ūdeni, lai noskalotu traukus, kā tas viss izskatīsies? Kāda izskatīsies trauki? Kāda izskatīsies tā izlietnes truba? Un mēs taču zinām, kā viņa mēdz smirdēt, ka viņa netiek iztīrīta. Tātad tas viss, tie rūkšanas, pūšanas procesi, tas viss arī notiek mūsu zarnās, mūsu zarnu traktā. Mīļie, ir jātīra zarnas, tur bez tā jūs nekā nevarat, un tur nekas cits nesanāks. Un ja mēs dzeram virsū vitamīnus uz netīru zarnu traktu, tad kā viņi tur uzsūksies? Kaut kas uzsūksies, bet aizies arī naudiņa. Izniekota sanāks, jo vienkārši vitamīni nespēs uzsūkties pietiekoši labi. Tāpēc iesaku tīrīties, un tad mēs barojam šūnas. Bet, ja ir pavisam smaga situācija, reizēm ir tā, tad mēs vispirms sākam jau nedaudz. Pabarojam šūnas, iedodam dažus, kas ir nepieciešamais, un pēc tam tīram. Tad atkal pabarojam, tīram, pabarojam, tīram, un tā līdz rezultātam, un tā līdz mūža galam. Ja, tieši tā. Tas nav vienreizējs pasākums, tas ir jau tāds dzīves stils, tas ir, kā jau mēs dzīvojam, dzīvojam ar koreli, kabatā, somā, visur līdzi. Arī, kad biju uz Latvijas braukus, man bija visi koreļi līdzi un lietojām. Dzēru godīgu ūdeni, un tas ir jau dzīvesveids, bet tas ir to vērts, tas ir foršs dzīvesveids. Un
Starp citu, izmantošu izdevību, pateikšu paldies savai māsai par burvīgām brīvdienām. Tu man esi visuperīgākā, vislabākā. Un paldies tev par brīvdienām, kuras man bija vislabākās 10 gadu laikā, kopš es dzīvoju Anglijā. Mīlu tevi. Tā bija maziņa atkāte. Bet par pārējo ir tiešām tā, ka joki mazi, bet bauda liela. Jo, ja mēs apņemsimies, izdarīsim to, kas ir jāizdara, tad pēc tam ir baigais kaifs. Un vēl arī, kad es iesaku pamēģināt mūsu smart foodu, jo mūsu smart foods, mūsu šeiki, kokteiļi, batoniņi, viņi satur daudz mazāk sāli, daudz mazāk oglihidrātus, daudz mazāk taukus, daudz mazāk kalorijas un satur vairāk kālija, kas ir svarīgs svara kontrolē. Lūk tā, višķiņu pašpakoju. Lūk tā, mīļie, paldies, kuri man uzklausīja. Aha, vēl aizmirstu pateikt, ka mans ikdienas komplekts. Ko es lietoju? Es lietoju taukskābes, tas ir lecitīns. Taukskābes ir ļoti, ļoti nepieciešamas visam kam mūsu šūnām, lai mūsu šūnas būtu sieniņas, būtu stipras, lai tie nejaukie netiek iekšā un viņas nesabojā, lai viņām ir spēks turēties pretī. Tad ir fermenti, kas ir svarīgi, ka šie ir augu izcelsmes fermenti, nevis dzīvnieku izcelsmes fermenti, un tie ir vajadzīgi mums katru dienu, lai mums forši izvadās apēstais laukā, lai nekur nekas nekrājās. Un vēl ir super, super, duper produkts H500, kuram starp citu šomēnes ir atlaide. Ir 20% atlaide. Jūs tagad varat nopirkt pār 20 poundiem. Tiem, kuriem interesē, droši rakstiet man, un mēs visus saštukosim. Anglijā taisa kopasūtījumus, un pēc tam jums izsūtīšu uz mājām. Latvijā vai citās pasaules valstīs droši rakstiet man, jums arī ir foršas iespējas, kā pasūtīt produktus. H500, tas ir spēcīgākais pasaulē dabīgais antioksidants. Uzsvaru dabīgais. Mums ir viss dabīgs. Ir reāli dabīgs viss. Tas nav tikai viena tante teica, bet ir tiešām. Un H500 kā antioksidants, viņš pasargā mūs no brīvajiem radikāļiem. Brīvie radikāļi ir tie, kas uzbruk mūsu šūnā un grib viņus sabojāt. Bet mēs, mums ir tā fantastiskā iespēja viņas pasargāt. Un vēl arī tas ir ļoti sārmēns produkts, kas sārmina mūsu organismu, jo slimības rodās skābā vidē. Ja mēs nerūpējamies par sevi, mēs saskāpstam stress, sports, neveselīgēšana, dažādi gāzēti dzērieni, bulkas, kūkas un tā tālāk, tas viss ļoti, ļoti saskābina mūsu organismu, tāpat tās dažādi marinējumi un tā tālāk. Tātad, tas viss mūs saskābina un mums ir jāsārminās. Un lai mēs sārminātos, mums ir jālieto pareizie produkti. Un pareizie produkti, viena no iespējām, ko es zinu, ir koreļu produkti. Es nesaku, ka koreļu produkti ir vis labākie pasaulē. Kaut gan man tā gribas teikt, ka tie ir viskrutākie pasaulē. Jo es arī esmu šo to pamēģinājusi. Un vienmēr man ir kaut kā bijis tā, ka nelīdz galam, nav vēl tomēr tas tāds 100% efekts. Šeit es varu teikt, ir 100% efekts. Vismaz manai ģimenei, arī maniem klientiem. Citam ir ātrāk, citam ir lēnāk, bet mēs kopā ejam uz katru savu fantastisko rezultātu, jo mēs visi gribam būt laimīgi, veseli un skaisti. Lai jums ir skaists atlikušais vakars un burvīga atlikusī nedēļa. Tie, kuri interesējās, kuriem ir vai nu vairāk jautājumi vai vienkārši vēlties sākt lietot koreļu produktus, droši rakstiet man, jo rīt veicu pasūtījumu un produkti drīz būs pie jums. Pagaidā, tā.